padomes Latvijā finansiālu atbalstu aizvadīta kārtējā biedrības sadarbības platforma organizētā Latvijas kultūras vēstnieku nometne, kopīgās mācībās pilnveidojot zināšanas par kultūras daudzveidību, identitāti un sabiedrības saliedēšanu. Šeit pulcējās kopā cilvēki no visas Latvijas, no visiem Latvijas reģioniem, kuri ir gan pedagogi, gan kultūras darbinieki, gan biedrību pārstāvji, gan dažādu kolektīvu, aktīvisti, ar vienvārdu sakot, tie ir Latvijas aktīvie cilvēki, kuri ikdienā veido mūsu dzīvi skaistāku un jaukāku ar savu ieguldījumu, ar savu padarīto darbu. Ja tu esi radošs, tu jau iemaisies jebkuru un tu tur kaut ko vari uzradīt, bet vienīgais tas, ka tā pretimnākšana ir pilnīgi cita, jo visi ir tādi maisās, kuri kaut ko dara, kaut ko rada un kuriem nav bremzes uz kaut kādu sadarbību. Jo, principā, kultūras darbinieki un visi tie, kas ap to vai tādā vai citādā veidā darbojas, viņi jau, man liekas, ir diezgan atvērti šākā tā. Četru intensīvu nometnes dienu laikā tika iepazīta virkne labās prakses piemēru, apgūtas praktiskās prasmes projektu izstrādē, gūta jauna pieredze, zināšanas un rastas idejas sadarbības projektiem. Izcili lektori, metodas, paņēmieni, kurus tad var padziļināt apgūt, ja tu redzi, ka tie tavā ikdienas darbā noder. Un spriežot pēc jautājumiem, ko mēs katras dienas sākumā uzdodam priepriekšējo dienu, cilvēki ir atraduši, kur pasmēties jaunas iniciatīvas, jaunas iespējas savam nākotnes darbam un ir mainījuši arī nevienu stereotipu. Mums jau bija oficiālā versija projekts, kur bija kaut kā tur jāraksta krustiņi nulītes, un tad kaut kā tur mēs savā starpā ar lapiņām krustojāmies, un viss beidzies ar to, ka laikam ne tikai viens projekts ir saradies. Tā ir tā kā doma pisavērstīs tieši Latgales etnogrāfisko mantojuma popularizēšanai, kas šobrīd nav noteikti tik aktīvi, ir cilvēki, kas daudz ko dara individuāli, bet būtu svarīgi jūs apvienot un, teiksim, tā izvest jūs vairāk saulēt un mudinot, to es teiktu par to, ko īdara. Mēs šeit esam tādēļ, ka mūsu mērķi sakrīt ar nometnes pamatdomu, apvienot sabiedrību caur starpkultūru dialogu. Šodienu laikā esmu sapratis, ko spēju izdarīt, ko vēl neesmu paguvis un kā jaunās zināšanas izmantot turpmāk. Labvēlīga vide, profesionāli cilvēki, radoši un negadījuma pēc šeit ieradušies, sava darba entuziasti, ar kuriem jau ģenerējam kopīgus projektus, tostarp ar latviešiem, par ko vislielākais prieks, jo sabiedrībā iegājies, ka latviešu kolektīvi ir atsevišķi un mazākumtautību atsevišķi, ir jāiet kopā, tad viss izdosies. Un tas arī ir viens no nometnes pamatmērķiem – attīstīt dažādu tautību pārstāvošu organizāciju sadarbību, tā sekmējot pilsonisko līdzdalību un piederību Latvijai. Esam dažādu tautību cilvēkus, lai veidot arī šo savstarpējo sadarbību tautību starpā, jo mūsu vidū ir gan krievi, gan poļi, gan vācieši, gan latvieši, gan, kā saka, tīrasiņu latgaļi. Un kopīgi man visi darbs notiek kopīgi vienotā saskaņā un līdz ar to atkrīt jebkādi konflikti vai strīdi uz tautību principu, kas patiesībā ir ļoti svarīgi. Esot šeit, kaut mums ir cits dialekts un mentalitāte, mēs jutāmies kā savējie. Liels labums, protams, no iespējas komunicēt latviešu valodā. Pārliecinājāmies, ka latvieši ir tauta, kura mīl mācīt un mācīties, tādēļ viss te ir jauki, lai gan nesevišķi viegli. Šeit vide ir kā Latgala, kas vienmēr ir bijusi multikonfesionāla zeme, dažādas etniskos tautības. Šeit ir gan krīvi, gan pūļi, gan latgalīši, gan latvīši no poriem, latvijas novadiem. Un tie tad pateikama kūpējums sajūta, ka nav jau starp mūsim pretrunas, mēs visi šeit esam vienodi un vienoti, un mēs esam par savu dzimteni, un tas tā ir pateikami. Jāpiebilst, ka Latvijas kultūras vēstnieku kustības sākums meklējums 2012. Gadā, kad notika pirmās mācības. Šādas mācības notiek katru gadu, un katru gadu kustībai pievienojas jauni kultūras vēstnieki. Uz šo brīdi to skaits sasniedzis jau vairāk kā 200.